Re, viss ēters ir te! Bet jau rīt Talsu Saules kalnē strādēs skanēs 27. Vispārējo Latviešu dziesmu un 17. Deju svētku ieskaņas koncerts. Tajā būs dzirdamas dziesmas no 2023. Gada dziesmu un deju svētku repertuāru, koru lielkoncerta tīrums dziesmas ceļš un noslēguma koncerta kopā augšu. Par pasākumiem vairāk mēs jautāsim diviem koncertiem mākslinieciskajiem vadītājiem, diriģentiem Airai Birziņai un Gintam Cepleniekam. Labrīt! Labrīt! Labs rīts! Jūs redzēt šorīt pie mums. Nu, zinot, es gan labi, koru mūzikas vidi man pašam. Nu, es gribētu teikt, noteikti, smags darbs ir ieguldīts un tagad ir svētki. Un tie svētki tie varētu būt jau rītā Talsos. Nu, ar kādām emocijām, ko līdzīgi novērojam, kā koru dziedātāji gaida šos svētkus? Es ceru un zinu, ka koru dziedātāji tiešām ir noilgojušies pēc kopā būšanas un pēc tā skaistā laika, kad sanākot var izbaudīt tiešām īsto dziesmu svētku sajūtu, ko var tikai kopā dziedot. Un tāpēc Kurzemes un Zemgales koriem tas jau būs tulīt rīt. Un cerams, ka mums visiem kopā būs gan skaists laiks, gan arī izdevušies svētki. Jā, Ginta, traki divi gadi bija. Nu, ļoti bieži nevarēja tikties, un tad visi šie attālinātie pasākumi, protams. Bet tas svarīgākais noteikti, protams, ir, kā tad īsti nepazaudēt saikni. Korim, paša kora savā vidienē, korim ar diriģenti. Kurš kuru vairāk iedvesmoja? Koris jūs? Jūs kori? Brīžam kurs man pat vairāk iedvesmoja, jo viņi ir tie, kas uztur to mūsu tradīciju dzīvi, protams. Un mēs viņus atbalstām, bet es tiešām pārsteigts, jūs teicāt, rīt jau Talsi jau likās, jau, ka vēl ir kāda diena, ko sagatavoties. Bet Talsi ir gatavi un gaida un ir skaista estrāde un lieliska pilsētas ainava, kurā tā estrāde ir, infrastruktūra. Un varam svinēt šādus svētkus, kuros esam ļoti, ļoti noilgojušies. Jā, nu fonā gan mēs tagad redzam no dažādiem svētkiem, tā skatē arī Meža parka lielkoncerts šos te skatus. Ļoti Jā, skaisti, 2018. iedvesmojoši. Gada. Nu, cerams, nākamgad viss būs tik skaisti kā. Jā, jo nākamgad ir dziesmu svētku 150. Gada, un domāju tieši par to nākamību, kas ir tie atslēgas pieturas punkti šobrīd, kā nepazaudēt šo mūsu tradīciju. Nu, pandēmija ir daudz, kur situsi mūs šajā ziņā arī, bet kā to saglabāt visu? Nu, šķiet, ka dziedātāji, ko es sastopu kopmēģinājumos, ir tiešām tie, kuriem pati dziedāšana ir svarīga. Svētki, jā, svētki arī, tas ir kā rezultāts, bet tā dziedāšana ir nepieciešama un tādēļ ir bijis arī iespējams gan pandēmijas laikā, gan arī jau tagad atgriežoties mēģinājumos ar lielu sparu un tiešām ātrā tempā kopā sadziedāties un gaidīt nākamo gadu ar lielām cerībām un arī pamatotām, jo es priecājos par to, skanējumu vakar bija kopmēģinājums ogras koriem un lielas dziesmas mēs dziedājām un strādājām un skaņa ir skaista. Jā, cik liels spars dvesmās rīt Talsu Saules kalnē strādē, kā jūs teikt, cik daudz būs dalībnieku? Nu, būs tik estrāde atļauja un vēl mazliet, būsim 1300 dziedātāji, būs 200 dejotāji un būs pūtēju orķestrs un iesaistīsim arī koklus un amatieru teātrs un visa pilsēta svinēs svētkus, protams, arī svētku gājiens, neiztrūkstoša sastāvdaļa un lielkoncerts un mīļie ieklausties zaļu un balle būs arī, protams, līdz rītam. Strādē. Līdz rītam. Tad šodien negulējas Liepā, ja tur atklāja pūt rēņus, rītā negulējas Talsi. Jā, rītā nekāda gulēšana nebūs. Kur zemes pusē tā brangi svinas. Un vēl viena lieta, kas mums ir noteikti jāpastāk, ka šie svētki jau ir vairākās pilsētās. Vēl arī Cēsīs būs un būs Tukumā, kur sabrauks visi sievieši un vīru kori. Un pēc tam tiksimies arī Rīgā Meža parkā. Un esam pašā tādā finiša taisnē, kaut arī ļoti sasteigti, bet kvalitatīvi jāsagatavojas nākošā gada. Jā, tās mazās šūniņas satiekas dažādos reģionos. Lai nākamgad satiktos Mežaparkā, kas ir tas, ko jūs pašus vairāk gaidāt no nākamā gada svētkiem? Es akustiku izbaudīju. Un akustikas izbaudīšana jau arī notiek pamazām. Rīgas kori jau tur satiekās Mežaparkā un tiešām tik dzidra skaista skaņa, ka es ceru arī novērtēs to gan klausītāji, gan arī paši dziedātāji tur esot. Jā, un tad atkal satikšanās prieks, protams. Bet starp citu, jūs vadītiem korim Tiāra nākamā nedēļa saprotat tādi skaisti svētki gaidām. Jā, un Tiāras mazās meitenes arī šo
nedēļa rīt Talsos piedalīsies dziesmu svētku ieskaņas koncertā. Bet jā, daudz domu un pēdējie gatavošanās darbi šobrīd ir tiāras 25. jubilējai. Mazās meitenes 25 gadu jubilēja jau par. Ko mēs novēlēsim brīnišķīgu skanējumu, ārkārtīgi labu noskaņojumu. Visi, mēs ceram uz labiem laikapstākļiem arī. Bet garantēt mēs to nevaram, bet mēs ceram. Bet es domāju, ka noskaņojums būs tāds, ka vienalga kāda laikapstākļa tāpat būs brīnišķīgi. Kā ir, tā ir. Tradīcija turpinās un noteikti tad tiekamies vēl kādā reizē un pavisam noteikti nākamgad. Uz tikšanos. Uz tikšanos.